Sudraba limbaži un nodedzis vecs benzīna tanks fonā. Vai tiešām tādam skatam ir jāpaveras starptautiskās Via Baltica šosejas malā? Garām elegantajai reklāmai ar šausmu kino cienīgu instalāciju fonā ikdienu ceļu mēro tūkstošiem ļaužu. Interesanti, ko pilsētas vadība vēlējusies pateikt? Ka piever acis uz graustiem? Vai ka viesiem šeit labāk jābrauc garām neapstājoties? Šī bija vienīgā vieta pie vecā Soltuša benzintanka laukuma, kur ir arī pašvaldības zeme, ja, šī priekšpuse, kur Latvijas valsts ceļš saskaņo šo jautājumu. Tātad vieta ir ideāla, bet kā tad ar graustu? Pašvaldība divas reizes ir mēģinājuši ar plēvēm, ar sietiem novilkt šo ēku, lai tas izskats būtu kaut cik pieņemams. Ir vests pārunas ar īpašnieku par šo ēkas sakārtošanu vai nojaukšanu, bet diemžēl tās nav rezultējušies ar panākumiem. Tavu brīnumu! Atgriežoties no filmēšanas, saņemam zvanu no Limbažu novada pašvaldības. Benzīntankā sākusies rosība. To iegādājies cits īpašnieks un plānojot atvērt kafejnīcu.